Pateicos par iespēju jums sniegt ieskatu atspoguļumā par latviešu brāļadraudzes 19. Gadsimta beigās latviešu periodikā. Vēlos norādīt, ka šis kustības posms ir vismazāk apskatīts latviešu historiografijā par brāļadraudzēm. Un savā darbā lietoju vienīgi periodikas materiālus, kuri latviešu valodā, tādēļ informācija, kas par šo tēmu ir krievu vai vācu valodās, netika apskatīta. Periodika iekļāva dažus desmit savīžu un žurnālu rakstus par doto tēmu, un es pirms vēlos norādīt, ka aptuveni divas trešdaļas no apskatītajiem rakstiem tika sniegta informācija par kustības vēsturi. Tās priekšvēsturi Morāvijas teritorijā, rašanos Vācijā, Nikolai Ludvigu von Cincendorfu personību, tāpat par nacionālās vēstures notikumiem, kā brāļu ienākšanu Vidzemē, kustības ziedu laikiem, tās aizliegumu un visbeidzot kustības norietu. Tātad bez kustības vēsturiskās apskats darbu būtu grūti veikt, un viss vēsturiskais apskats būs caur 19. Gadsimtu beigu periodikas prizmu. Un tāpēc atgādinot par kustības vēstures noris, vairāk dominēs 19. Gadsimtu beigu viedoklis. Reformācijas jeb pārmaiņu process turpina notikt pēc 16. Gadsimta, un henhūdiešu kustība ir viens no piemēriem šim. Šīm pārmaiņām ticīgo domāšanā pastāv vairākas tendences, kuras palīdzēja rast pārmaiņas jauno laiku sabiedrībā un kuras būtu ļoti noderīgas mūsdienu kristietībā. Kā viena no tām varētu pieminēt kristiešu vienotību, kurai piemērs bija redzams 20. Oktobra tautas lūkšanas sapulcē Dievs svētī Latviju. Nevajag aizmirst lielo nopelnu, kur devuši henhūtiešu darbību Vidzemē, radot pirmos nacionālās inteliģences pārstāvis, kas veicināja Latvijas valsts izveidi 1918. Gadā. Brāļaudzes kustības rezultātā aizsākās nacionālie centieni jau pirms jaunatviešu kustības. Brāļadraudzes kustības aizsākumu rodami mūsdienu Čehijas teritorijā, kur pēc Jana Husa nāves aizsākās husītu kari. Protestantisko kustību Čehija apturēja vien 30 gadu kara laikā pēc kaujas pie Baltā kalna, kad tās teritorija atsākās rekatolizācijas process. Vietējie Morāvijas brāļi tika vajāti un nevarēja praktisēt vai savu ticību, tāpēc bija spiesti doties emigrācijā. Kristiāna Dāvida vadīto grupu uzņēma Saksijā, Bertelsdorfā, Nikolais Ludvigs un Cincendorfs. Tāpat norādīts, ka dotā grupa jau Bohēmijā un Morāvijā tika saukt par brāļadraudzēm. Aplūkojot brāļadraudžu nosaukumu jeb henhūtieši, konkrētāk vārdu henhūte, tad kādā Latvijas avīzes rakstā nosaukums ir norādīts, ka cēlies no kalna nosaukumu netālu no Bertelsdorfas hut, kas apzīmē gan vārdu sargāt, gan vārdu cepura vai būda. Tad periodiskā izdomā ir norādīts, ka nosaukums ir cēlies no apzīmējuma tā kunga cepura vai tā kunga sargāšana. Lai labāk saprastu situāciju, Vācijā ir svarīgi iepazīties ar Nikolai Ludvigu von Cincendorfu personību. Drīz pēc viņa piedzimšanas nomirs viņa tēvs un māte apprecas vēlreiz un rūpes par bērnu uzņemas vecmāmiņa. Viņš dodas Halles skolā un šajā periodē ir parādījies jauns virziens Luterāņu baznīcā, kur sauc par pietismu. Un tās dalībnieks par pietistiem jeb svētuļiem, jo tie cenšas ar savu piemēru un dzīvesveidu rādīt, kā būtu jādzīvo ticības dzīve, un to domas un rīcība nav centrēta uz mācības tīrību. Par tās centru uzskata Cincendorf izvēlēto mācību vietu Halli. Jau skolas laikā viņš atšķiras ar dziļu dievbību un ar dombiedriem viņš izveido sinepju graudiņu ordeni, kuru mērķis ir veicināt dievu valstības skaidlu savu pieaugumu. Vēlāk viņa vecāki vēlas redzēt viņu valsts dienestā, tā ja viņš uzsāk studijas jurisprudencē, taču viņa prāts nenesās uz pasaulīgām lietām. Jaunības periodā viņš ir daudz ceļojis apkārt pa Eiropu, satiekoties un diskutējot gan ar luterāņiem Vācu zemēs, gan reformātiem, gan gatoļiem Parīzē. Viņš ir centies diskutēt un samierināt pietistus ar ortodoksāliem luterāņiem un centies atrast līdzības starp konfesijām, kas vēlāk veicinās viņa izpratni brāļadraudžu vadībā un tās saistību ne ar konkrētu konfesiju, bet visu Kristus miesu. Brīdī, kad Nikolais Ludvigs von Cincendorfs atgriežas Saksijā un strādā valsts dienestā, uz viņa teritoriju ierodas morāviešu pulciņš Kristiāna Dāvida vadībā, kuras saņem atļauju kolonijas izveidei. Jau kustības rašanās sākumā par problēmu tiek uzskatīta laju kalpošana, kas tiek uzskatīta arī par vienu no iemesliem, kas veicinās kustības aizliekumu vēlāk Vidzemē. Henhūtieši ticīgi ir nemācīt vai mazmācīt ļaudis, kas izraisa domstarpības gan savā starpā, gan ar citiem. Tādēļ Nikolajam Ludvigam un Cincerdorfam, izvirzoties kustības priešgalā, viņš iedibina noteikumus un kārtību. Taču henhūtiešu kustībā tiek iestrādātas tiesības mācīt trīs protestantu virzieniem – morāviešiem, luterāņiem un reformātiem. Vēl brāļiem tiek norādīts, ka ir jāpalīdz jebkuru šķiru ticīgiem, jo ticībai ir jāatrodas pāri konfesionālajai robežai.
Par svarīgāko tiek uzskatīt nevis konfesionālā piederība, bet dvēseles atpestīšana, grēku nožēlošana un tikumīga dzīve. Palīdzības darbu citiem ticīgiem brāļu draudžu kustību iesauc par darbu diasporā. Kustībā ir redzams arī dažas citu ticīgu un nosodāmas lietas. Piemēram, brāļi tiek apsūdzēti augstprātībā un uzskatos, ka viņi draudz esot tuvāk Jēzum par citām. Tāpat Cincendorfs neprata pareizi apieties ar naudu, tāpēc bieži rās trūkums, pret ko aktīvi cīnījās viņa sieva sakojot līdz finanšu izdevumiem un cenšoties racionāli tērēt pieejamos līdzekļus. Misionas lauki neatrodas vien Vidzemē un Igaunijā, bet gan daudzviet plašajā pasaulē. Cincendorfs 1758. Gadā ir teicis, ka Henhūte vairs nav nekāda morāva draudze, bet visu tautu un visu ticību mājvieta, kur katrs Golgātas ceļinieks ir laipni uzņemts. Es vēlos uzskaitīt, un arī ekrānā jūs varat redzēt, tās vietas un tās valstis mūsdienās, kurās ir darbojušās brāļu draudzes kustības un īpaši tās ārmisijas lauki. Sāksim ar darbības reģioniem Eiropā. Tad vispirms Bertelsdorfa, Henhūte, kas atrodas Vācijā, Niksija, Prūsijā, kurā bija arī izglītības iestāde, Laplande, Anglijā Ceista, Fairfield, Īrijā tā būs Grazeile jeb un Grazefilde, Krievijā tā būs Sarepta. Periodikā ir atrasta arī informācija par to, kā tika Sareptā svinēta 100 gadu svētki. Turpinot, Ziemeļamerikā tā būs Betleme ar Pensilvānijas draudžu vadību, Emava, Nācarete. Pats Cincendorfs personīgi ir sācis sludināt un izveidojis draudzi Dānijā un Šveicē. Vēl mazākas brāļu draudzes, kuras turas vairāk pie reformātiem vai luterāņiem, atradās Altonā, Amsterdamā, Bāzelē, Berlīnē, Breslavā, Filadelfijā, Gotenburgā, Kenigsbergā, Kopenhāgenā, Londonā, Karlskronā, Maskavā, Pēterburgā, Potsdamā un citviet. Amerikā nozīmīgs darbības areāls būs Grenlanda un Labradoras sala, Augškanāda, ASV, un tur visās vietās kopā darbojas ap 200 misionāri un pastāvējuši ap 150 darbības vietām. Kā tajā laikā teica vakar Indijā, darbības reģioni bija Tomasala, Jamaika, Antigva, Barbadosa, Tobago un Gvineja Afrikā. Šīs ziņas ir ņemtas no Baltijas vēstneša. 1875. Gadā. Brāļu draudzēm bija aptuveni 192 tūkstoši locekļi visā pasaulē, taču vislabāk misionas darbs veicās tieši pie latviešiem un igauņiem. 1729. Gadā ir novērojama kustības sākuma Latvijas teritorijā, konkrētāk Vidzemē, un līdz tam ne katoļu baznīcas ienākšana, ne reformācija, ne jezuītu rekatolizācija nespēja nostiprināt latviešos kristīgo ticību. Vietējie zemnieki bija gan kristīti, taču kristietību tie neizprata. Viņi zināja, ka mācītājiem un mužniekam nepatīk nodarbošanās ar mainticību, taču tā vēl aizvien tika piekopta. Tās garīgās slāpes nespēja remdēt arī luterāņu mācītāji, kas bija citautieši un nespēja piekļūt pie latviešu zemnieku dvēseles. Pietistu mācītāji jau centās ieviest pārmaiņas latviešu zemnieku dzīvē pēc Ziemeļu kara, taču apkalpojamo ticīgo skaits pat labāko pūliņu gadījumā nespēja mainīt garīgo tukšumu, kas pēc kara postījumiem un apiešanās pret latviešu zemniekiem bija Vidzemē. Vēlos minēt vēl dažus iemeslus, kur uzskaitīt apskatāmā perioda preses izdevumos, kur veicināja brāļu draudžu darbības uzplaukumu mūsu zemē. Atsevišķas laicīgās un garīgās varas amatpersonas atbalstīja brāļu darbību Vidzemē, piemēram, Valmiermuižas īpašniece atraidņa ģenerāliene von Hallerte, par kuru jau iepriekš stāstīju. Ungurmuižas īpašnieks Landrāts Kampenhausens, Straupicas draudzes mācītājs Sprekelsens un mācītājs Bruinings. Tāpat citu muižnieku un garīdznieku atbalstu ieguva kustību pēc tam, kad pats henhūtiešu vadītājs Nikolais Ludvigs von Cincendorfs bija ieradies Latvijas teritorijā 1736. Gadā, un kad viņi redzēja labos darba augļus pie zemniekiem, īpaši to, ka viņi strādāja arvien vairāk, viņu lielo rosību un uzticību saviem muižkungiem. Tagad latviešu zemnieks redzēja kristīgo ticību nevien teorētiskā līmenī, bet arī praktiskā darbībā. Kā vācietis un vēl kungs būdams varēja uzrunāt un uzmundrināt vienkāršo vai kā presē dēvēto zaņķi zemnieku. Tauta bija pagrimus un izglītības iestāde, kur dibināja Jāra kalnā, bija ceļš uz izglītību un apgaismošanu. Vēl kā interesanti iemeslu atbalstam kustībai uzskata norobežoto personu loku, kurā pieņēma lēmumus par henhūtiešiem svarīgiem jautājumiem. Parastiem zemniekam bija vēlme vairāk uzzināt un, ja iespējams, pievienoties šim izredzēto lokam. Par ieinteresējošu uzskatīja arī lozes principu, pēc kura tika pieņemta svarīga lēmuma un lemts par jaunu dalībnieku uzņemšanu. Pēdējos arguments ir atzinuši pat garīdznieki, kur sev devēja par kustības pretiniekiem.
Kā šo periodu sauc profesors Gvido Straube, tad pirmie ziedu laiki noslēdzās līdz ar 1743. Gada kustības aizliegumu. Apskatāmā perioda periodiskos izdevumos dominē ideja, ka svarīgāks aizlieguma iemesls ir nevis brāļdraudžu kustības pretinieku centieni apspiest jauno varas nekontrolēto sabiedrisko kustību, kurš par vadošo iemeslu tiek uzskatīts mūsdienās, bet vācbrāļa nepareizā rīcība. Liekas, ka pat cenšas attaisnot šo aizliegumu preses izdevumu. Iespējams, tas noteikti tāpēc, ka preses izdevuma autori ir saistīti ar luterāņu baznīcu un vēlas pamatot tās rīcību. Bet ir manāms arī tendence nosodīt šo luterāņu garīdznieku darbību brāļdraudžu sakarā. Presē atkārtojas ideja, ka vācbrāļi nav dzīvojuši askētiski. Piemēram, Bīfers, kurš ir Vidzemes un Igaunijas brāļdraudžu presbiteris, tiek nosodīts, jo atdarina reliģiskos rituālus, tāpat kā luterāņu mācītāji. Tāpat grāfienas Cincendorfas apmeklējumā ir norādīts, ka viņi ir bijusi neapmierināti, ka vietējie brāļi ir dzīvojuši gluži pretēji pieticībai un bijuši pat tā teikt tukli. Vietējo vācbrāļu darbības ir likušas pat tiem garīdzniekiem, kur sākotnēji atbalstījuši brāļu darbošanos Vidzemē, mainīt savus uzskatus. Vēl Baltijas vēstnesī parādās interesanta ideja, ka grāfiena Cincendorfa ir pat domājis, ka vajadzētu vācbrāļu darbību ierobežot. No tā ir uzzināts grāfienas dienas grāmatā, bet arī carienes Elizabetes aizliegums ir bijis šokējošs. Un šo ideju viņi nav teikusi atklāt. Visdrīzākais uz aizliegumu pamudinājumu ir darbojušies kādi hanhūtieši pretinieki. Vēl Latviešu avīzes pielikumā baznīca un skola ir ziņas, ka tā kā aizlieguma brīdī pats grāfs ir atradies Amerikā, tad viņa sieva pati bija devusies uz Krievijas impēriju un iesniegusi vēstules gan carienei, gan konsistorijai ar vēlmu atjaunot brāļu draudzes, kas sākotnēji uzņemt labvēlīgi, taču spriedums par aizliegumu ir palicis negrozāms. Izmantojot Cincendorfa sadarbību, gubernators Lassie ir kavējies brāļu draudžu aizliegumu īstenot. Tagad vēlētos apskatīt to, kādas pārmaiņas ievies brāļdraudžu kustību Latvijas teritorijā. Vispirms ar tām kustības iezīmēm, kuras parādījās jau Hanhūtē un turpinās Vidzemē. Brāļdraudžu kustība izcēlās ar lielu dziedāšanu. Paši kustības vadītāji šajā sakarā ir veidojuši kristīgas dziesmas un himnus, un tāpat veidojuši plašu koru kustību, kas vēlāk attīstījusies Latvijas teritorijā. Kā savdabīga iezīme, lai atgādinātu jaunajiem kustības dalībniekiem par iepriekšējo paaudžu veikumu, svētkos notiek kapsētu apmeklējums. Un tāpat kustības ietvaros notiek kāju mazgāšana, par ko gan vairākas ziņas no Vācijas. Latvijas teritorijā ir darbojies lieltētiņš un zem viņa 12 tētiņi, kur apmeklēja cilvēkus pa mājām. Zem tiem vēl atradās palīgi, jeb sacītāji, jeb priekšā dziedātāji, kā citviet to sauc, kur veids garīgo darbu katrā saiešanā. Vēl viena saudabīga kustības parādība ir mīlestības mielasti, kurā pie cienesta galda var savā starpā izrunāties ne tikai par garīgām lietām, bet arī par tā brīža aktualitātēm. 19. Gadsimta beigu periodikas materiāli apliecina, ka otrajos ziedu laikos lūkšanu nami, jeb saiešanu nami bija pilni ar cilvēkiem. Parasti visi apkaimes iedzīvotāji tos apmeklēja, bet ne visi bija uzņemti. Periodikā minēts, ka brāļdraudzē tās apugējas periodē ir uzņemta ap 40 tūkstoši ticīgo, bet kustībā iesaistās ap 100 tūkstoši cilvēku Vidzemē un Igaunijā. Paris svētdienās no rīta apmeklēja saiešanu, tad devās uz luterāņu baznīcu un pēc tam atkal uz saiešanu. Tad ticīgie bija aizņemti no rīta ausmas līdz vakar krēslai, un tāpat tie bija vieni no labākiem zemnieku strādniekiem. 1898. Gadā baznīcas vēstnesī ir sniegts uzskaitījums tam, kāds Vidzemē ir bijis iegums no brāļdraudžu kustības, kas liecina par tikumiskās dzīves un morālas standartu kāpumu hanhūtiešu iespaidā tās ziedu laikos. Tā vēsta. Zagļu ir palicis maz, zirgu zagļu gandrīz vispār nebija. Nav bijusi nepieciešami pēc zirgu pinekļiem. Gan klēts durvis, gan mājas ārdurvis nav bijusi nepieciešamība aizslēgt. Zādzības praktiski nebija, slepkavības arī nebija. Cietumos vairs nebija noziedznieki, kurus tur ievietot. Cilvēki mazāk lietoja alkoholu. Krodzinieki pat apsvēra krogu slēgšanas iespēju, jo alkoholu patērēja daudz mazāk nekā pirms tam un pēc tam. Tīša dedzināšana bija nedzirdēta lieta, laulības pārkāpšana bija neierasta. Lai gan tajā laikā zemniekiem materiālais labums piederēja mazāk, taču tagad, respektīvi 19. Gadsimta beigās, ļaudis vairāk sūdzās par trūkumu. Vārdu sakot, ļaudis ir kļuvuši tikumīgāki, un par lielo nopelnu lasīt prasmes veicināšanā periodikā netiek uzsvērts. Referātā apskatītais periods 19. Gadsimta beigās tiek uzskatīts kā kustības norieta periods, un periodikā var atrast iemesls kustības norietam. Uz 19. Gadsimta nogali par aktīvākajiem brāļdraudžu reģioniem pēc sejiešana namu skaita tiek uzskatīt Raunas draudze, Cēsu lauku draudzes, Piebalgas, Dzērvbenes,
smiltenes un trikādes draudzes, tāpat arī citviet vēl darbojas vienīgi mazākā mērā. Salīdzinot ar Latvijas brāļdraudžu diāri pieejamo aktīvāko reģionu uzskaitījumu uz 1841. Gadu, var uzlūkot to, ka darbība ir samazinājusies vai nav apskatīt dotajā periodiskā izdevumā par Valmieru, Alūksni un Apukalnu. Un visos šajās vietās uz 1841. Gadu ir bijuši vismaz 1000 oficiāli kustības dalībnieki. Parasti ap saiešanu nam bija 6 kopēji, jeb sacītāji, kuri parasti bija veci vīri. Uz svētkiem sanāca arī ciemiņu sacītāji kopā veidojot līdz pat 10 sacītājiem. Parasti runas teica no galvas un pie tam raudošā balsī, lai es kustinātu cilvēkus. Parasti tas ir izdevās. Sacītāji to darīja neaiz liekulības, bet no sirds pamācot sanākušos, kā nu tie to prata. Historiografijā par kustības norietu uzskata 19. Gadsimta vidu. Līdzīgi arī periodikā par norietu uzskata 19. Gadsimta 60. Gadus. Uz doto brīdi daļa lūkšana nam jau ir slēgti, citi ir diezgan panīkuši visvairāk Cēsīs un Ārēšos. Būs reģioni, kur no 8 sajiešana namiem darbosies tikai 2 vai 3. Ja sanāk katrā pagastā bija pa sajiešana namam, citviet pat 2 vai 3, tad 19. Gadsimta beigās sajiešanas visvairāk apmeklēja tie vecākā gadagājuma cilvēki, kuri paši bija piedzīvojuši dziedu laikus. Jaunie cilvēki vairs neapmeklēja sajiešanas. Daudzviet pat mēnešiem netika noturēti dievvārdi. Periodikā parādās idejas par to, kāda ir bijusi iemesli draudža norietam. Dienas lapā 1887. Gadā ir apskatīta diakona Rulles bēres. Tur norādīts, ka viņš ir ieradies savā jaunībā uz Viduszemi, kad brāļdraudži šeit ir attīstījušās. Taču uz viņa dzīves nobeiguma arī kustības attīstība apsīka. Pats diakons mūža nogalē ir nodarbojies ne tik vien ar ticīgo garīgo kopšanu un pat atstājis novārtā brāļdraudžu dzīvi, bet vairāk nodarbojies ar izglītošanu savā privātskolā. Vietējie iedzīvotāji viņu uzskata par cienījumu personu, bet vecumdienās viņš vairāk nodarbojas ar laicīgu izglītošanu. Presē ir vienots viedoklis, ka brāļdraudžu darbības sākums ir cienījams, labs un noderīgs, taču par norietu iemesliem tiek uzskatīti vairāki, tāpat ir uzskaitīti. Vispirms ir uzsverama ideja, ka ne vajāšanas ir ierobežojusi kustību, bet paša tās dalībnieku rīcība miera laikā. Gan sacītāji, gan dalībnieki ir aizrāvušies ar laicīgām lietām un nevien tādā nozīmē, kā iepriekš minētais diakons Rulle, bet arī nodavušies alkohola dzeršanai, tāpat arī brāļdraudža morāla un tikumība vairs nebūs tāda, kā sanāk, tā būs pasliktinājusies, un pastiprinājusies ir laicīgo mantu kārība. Tāpat sabiedrībā negatīvi tiek uztverts tas, ka sacītāji bija vienīgi vecāki kungi, kuri gan prata lasīt un teikt uzrunas, taču to darīja sliktāk par jaunajiem, kuri bija iegūši labāku izglītību. Tā bija kopēja iezīme brāļdraudzēs Viduszemē, ka par sacītājiem iecēla lojālākos, parasti vecākos sajiešanu apmeklētājus, nevis izglītotākos, pat skolotājus ne. Pēc Gundara Ceipes monogrāfijas redzams, ka 20. Gadsimta pirmajā pusē Rīgas sadraudzība mainīs šo nostāju. Iecējot vadošajos samatos sabiedrībā pazīstamākas personas un veicinās garīdznieku izglītošanu. Turpinot par norietu iemesliem, svarīgi ir norādīt luterāņu mācītāju darbību. Piemēram, Raunas mācītāja, kurš veicināja savas draudzes sajiešanu nam ierobežošanu un iekļaušanu luterāņu baznīcā un to atšķirību noraidīšanu. Luterāņu mācītājs sāk vērsties pret brāļu draudzēm un norādīt uz tās nepilnībām. Tādēļ īpaši gados jauni cilvēki un tie, kur vēl nebija pievienojušies brāļu draudzē, beidzas to uzlūkot pozitīvi. Arī iepriekš minētie mazizglītotie vecie sacītāji negāja pie sirds jaunajai paaudzei, tā ir kustība neattīstījās. Presē gan 19. Gadsimta beigās, gan 20. Gadsimta sākumā ir norādīts uz nekārtībām, kādas notika pēc kārtu svētkiem. Piemēram, Burtniekos pastāvēja vēl 2 sajiešana nam, kuros organizēja kārtu svētkus, un pēc puišu kārtu svētkiem parasti jauni vīrieši brīvdienas pavadīja krogos žūpojot, jeb piedzeroties, un gadījās, ka tiesību sargājošām iestādēm nācās izbēgt nekārtības, kuras tādēļ radās. Bez šaubām brāļdraudžu pretiniekiem bija vēl viens iemesls sajiešanu darbību ierobežot vai pilnīgi likvidēt. Paši brāļi par norietu iemeslu nenoliedz ticīgo morālas degradāciju, bet uzsver to, ka ļaudīs mazinās mīlestību un deksmi uz Dievu. Vēlas, lai klausītājiem svarīgāk par labiem un izmeklētiem cilvēku vārdiem būtu pats Dieva gars un garīgā dzīvība. Par vēl vienu iemeslu tiek minēta labklājības vairošanās, kas veicināja prioritāšu maiņu tā laika sabiedrībā un ticīgajos. Tāpat kāds vietējais sajiešana apmeklētājs norāda, ka laicīgās gudrības, kuras iegūst skolās, maziņļaužu vēlmi apmeklēt sajiešanu namus.
Interesanti vēl norādīt, ka cienījamākie brāļdraudžu dalībnieki iestājās par lielāku atšķirību starp luterāņu baznīcu un brāļdraudzēm, pret ko spēcīgi iestājās luterāņu mācītāji. Tie bija brāļdraudžu dalībnieki un vadītāji, kur bija samienieciskāk un atbalstīja lielāku vienotību starp tautas baznīcu un henhūdiešu kustību, un viņi nebija ar augstākiem morāla standartiem. Turpinot doto jautājumu, tiks apskatīta sadarbība ar luterisko baznīcu. Vēlos norādīt, ka lielākoties informācija par to sniedz luterāņu mācītāji ar saviem motīviem, un jau kustības sākumā Nikolais Ludvigs von Zinzendorfs nevēlējās Henhūtas koloniju atdalīt no Bertelsdorfs luterāņu draudzes. Jau brīdī, kad kustība ienāca Vidzemē 1729. Gadā, to laipni aicināja vairāk luterāņu mācītāju. 19. Gadsimta beigās, svinot saiešanu no 100 gadi, uz svētkiem bija ieradies arī uzrunu teikt ārējuši luterāņu mācītājs. Daudziet ir redzama sadarbības starp brāļdraudzēm un luterāņu baznīcu. Lai gan Vācijā un citviet pasaulē brāļdraudzes bija atsevišķi ticības šķira, tad Vidzemē tos uzskatīja par luterāņu baznīcas sastāvdaļu. Ticīgiem nebija jāatdalās no luterāņu baznīcas, lai piedurētu pie brāļdraudzes. Ja no sākuma latviešu brāļi nepiederēja pie brāļu unitātes, bet brāļu societātes, jeb sabiedrības. Dažādos rakstos domas dalās, taču to autori, kas ir luterāņu mācītāji, ir vienprātīgi, ka kustību vajag atbalstīt un nevajag ļaut tai pagrimt, to ievirzot luterāņu baznīcas sklēpī. Tiek piedāvāts luterāņu baznīcām tuvākos sejošanu namus slēgt, bet paturēt un pēc nepieciešamības pat veidot jaunus sejošanu namus no baznīcām attālākās vietās, lai vietējie iedzīvotāji labāk varētu apmeklēt baznīcu, jo svarīgākais ir ticēt Dievam un lūgt. Tālākajās vietās dzīvojušie pavasarī un rudenī apgrūtinoši varēja apmeklēt luterāņu baznīcu. Pārņemot sejošanu namus, nebūtu tik daudz ticīgi jāapkalpo pašam mācītājam. Vienīgi šādā variantā rodas jautājums par sejošanu namu sacītāju garīgo izglītību. Luterāņu mācītāji piedāvāja, ka tur varētu praktizēties mācītāju amatu kandidāti vai izraudzītie mācītāji palīgi varētu nolasīt gatavās uzrunas. Pašiem mācītājiem būtu par šīm draudzēm jāatbild un iespēja robežās arī tur jākalpo. Luterāņu mācītāji nenorāda, vai sacītāji arī varētu uzņemties sejošanu vadības turpināšanu, bet atsevišķi vācbrāļi norāda, ka sacītāji var tikt uztverti kā luterāņu mācītāji palīgi, kaut gan oficiāli viņi par tādiem nebija iecelti. Luterāņu mācītāji noraida ideju, ka brāļu draudzes būtu atsevišķi konfesija, jo tā nav atdalīsies no luterāņu baznīcas, tāpēc atkārtot aicinot luterāņu mācītājus uzņemties atbildību par savās draudzēs piedarošiem sejošanu namiem. Vēl aktīvi tiek aicināts apkarot jebkādu ideju par brāļdraudžu atšķirību no luterāņu baznīcas. Kādā rakstā tiek norādīts, ka brāļdraudzes ir devušas mācību luterāņu baznīcai, taču 19. Gadsimta beigās tās idejas ir pārņēmas iekšējā misiona. Kā saka izdevuma autors, brāļdraudzes laiks mūsu dzimtenē ir pagājis. Par piemēru tiek izmantots Pēterburgas brāļdraudzes noriets, kad iznīkstot henhūtiešu kustībai, tās nams un mantojums ir ticis nodots luterāņu baznīcas iekšējai misionai. Tādējādi aicinot dāvināt, jeb pārdot lūkšanu namus luterāņu baznīcai, lai tā to lietot kopīgiem mērķiem. Jautājums par sejošanu namu likteni būs aktuāls arī 20. Gadsimta periodikā. Noslēdzot savu uzstāšanos, vēlos vērst uzmanību uz kādu jautājumu, kurš 1865. Gadā tiek iesniegts periodiskam izdevumam Ceļabiedrs. Kāds kurzdemnieks vēsta, ka Rīgā saticis viszemnieku, kurš stāstīs par brāļdraudzēm un kopīgi arī esot apmeklējuši kādu saiešanu, bet kurzdemnieks par tādām lietām neko nezinot. Nedaudz vairāk apskatīšu brāļdraudzes Kurzemē jautājumu, par kuru var lasīt 20. Gadsimta sākuma periodiskos izdevumos. Brāļdraudzes 19. Gadsimta beigās ienāk Kurzemē, jo pirms tam ir bijuši vairāk nesekmīgi mēģinājumi, un pirmie darbības centri būs netālu no Liepājas un Kurzemes dienvidi. Šīs brāļdraudzes atzars gan pēc Latvijas neatkarības pasunāšanas ir centies rast sadarbību ar Vidzemes brāļdraudzes, taču nesekmīgi. Tā attīstīsies par atsevišķu brāļdraudzes kustību ar personīgiem sakariem ar Henhūti un attīstīsies kā atsevišķa ticības šķira ar tiesībām sniegt vakarēdienu, laulāt un kristīt. Interesanti, ka turpinot darbību, Kurzemes brāļdraudzes ir izveidojušās pie latviešu diasporas Lietuvā, kur tiem ir veidojušās mazskaitlīgas draudzes. Tie ir veidojuši kontaktus ar lietuviešiem, kuriem ir arī savas brāļdraudzes Lietuvas teritorijā, gan pie Apūles, gan Klaipēdas, gan Kauņas. Tāpat arī citviet. Doto jautājumu par Lietuvas brāļdraudzēm pašlaik apstiprinot periodiskie izdevumi 20. Gadsimta sākumā, un šo jautājumu vajadzētu turpināt pētīt. Nobeigumā vēlos uzsvērt svarīgākās idejas par brāļdraudžu atspoguļumu periodikā 19. Gadsimta beigās.
Lielākoties periodiskajos izdevumos ir atrodama informācija par brāļdraudžu kustības vēsturi gan Latvijas teritorijā, gan citvietu pasaulē. Brāļdraudžu sadarbība ar citām konfesijām veicina kustības dibinātāja Nikolai Ludviga von Zinzendorfa personīgā dzīves pieredze un ekumeniskā domāšana. Nacionālās kustības vēstures sakarā ir līdzīgs skatījums kā mūsdienu historiografijā. Vienīgi par aizliekumu iemeslu tiek uzsvērts bāzbrāļu nepieņemamais dzīvesveids, par ko liecina nevien kustības pretinieki vai luteraņu mācītāji, bet arī grāfiena Zinzendorfa. Par brāļu draudzes nozīmīgākajiem ieguldījumiem latviešu tautā tiek uzsvērta latviešu iesakņošanās kristīgajā ticībā, tikumiskā audzināšana, parādās arī ideja par nacionālām vērtībām un par nacionālu kustību. Par kustības noriet iemesliem tiek norādīta luterāņu mācītāja darbība, paša ticīgo morāls pasliktināšanās, pārmaiņas sabiedrībā, kuras veicināja laicīgās bagātības vairošanās, izglītības līmeņa celšanos un kristietības nozīmes mazināšanos. Kustības vadībā būs gados vecāki cilvēki, kas neveicinās jaunu cilvēku piesaisti brāļdraudzēm. Lai gan pastāv idejas par luterāņu baznīcas un brāļdraudžu atšķirtību, henhūtiešu kustību dotajā periodā tiek aplūkot kā luterāņu baznīcas sastāvdaļa. Luterāņu mācītāji piedāvā saiešanu namos lietot luterāņu ticīgo, tad saiešanu namus lietot luterāņu ticīgo apkalpošanai, slēdzot baznīcām tuvākos namus, bet tālākos paturot. Apskatāmajā periodā izveidojas Kurzemes brāļdraudzes, kur attīstības tendences turpināsies 20. Gadsimtā un par to vēstīs 20. Gadsimta periodika. Tās arī veidos sadarbību ar mazskaitlīgām Lietuvas teritorijā esošām latviešu brāļdraudzēm un Lietuvas brāļdraudzēm. Ceru, ka brāļdraudžu idejas un nestā vēsts būs par spēcinājumu mūsdienu kristīgajai ticībai Latvijā un ļaus piedzīvot vēl vienu atmodas periodu. Paldies par jūsu uzmanību!